Šīs ir pieci. Pie manis šorīt viesos ir Ieva un Kristiāns. Labrīt! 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 Tā, nāciet droši tuvāk mikrofoniem, nebaidieties, viss būs kārtībā. Un jūsu ceļojums ir īpašs ar to, ka tas bija nejaušs, ja kā pareizāk to noformulēt? Nu jā, tas bija negaidīts, bet ļoti vajadzīgs. Mēs bijām mazliet iesēdējušies pirmajos darbos un vēlējāmies iet projām no viņiem un meklējām ceļojumu, plānojām uz Austrāliju, bet tad pamanījām, ka ir lētas biļetes uz Ameriku un vienkārši nopirkām uzreiz un sapratām, kad ir jāiet prom no darbiem un jābrauc uz Ameriku. Cik daudz mantu jums bija līdzi? Mums katram bija pa mugursomai, 40 litru tā turistu mugursoma. Un principā mēs bijām gatavi pa lielam visam. Mums bija gan ciltās drēbes, gan drēbes vasarai, gan galvenās drēbes, dators. Laķenes. Laķenes. Augstpēdens, jā, man bija arī taisnotājs. Nu, viss kā nākas. Bija daudz īstenībā, jā. Bija pārāk daudz, tiks, ka mēs runājām citiem. Es ir braukuši mugursomām, un tad bija pārāk daudz, jo šī mums bija pirmā reize. Mēs bijām pirms tam ceļojuši tikai ar koferiem. Un mēs nezinājām, kas jāņem līdzi, tāpēc ņemām visu to pašu, ko vienmēr tikai mugursomā. Nu, jau tagad tu neņem taisnotāju līdzi vēlreiz, ja braukt? Es taisnotāju noteikti ņem. Nu, re, tad jau nebija tik daudz lieku manta. Jā. Jā. Tātad, jūs izdomājāt, dodamies uz Ameriku biļetes, ir kāds plāns, ko tur darīt, ko redzēt un uz kurien tieši? Baigi plāna nebija. Mēs pat nopirkām tikai vienā virzienā biļetes. Vienīgais bija tas, ka mēs zinājām, ka ilgāk par 90 dienām mēs nebūsim, tirdēļ vīzas. Un jā, tad... Mēs tā bijām nopirkt biļetes arī atpakaļ, jo tad mums nelēd iekšā. Tad mēs nopirkām atpakaļ biļetes no San Francisco. Un tad mēs sapratām, ka vienkārši jāaizbrauc ir 3 mēnešu laikā no vienas puses otru. Un tad... Tā arī mēs ceļojām, mēs meklējām biļetes, lētākās lidmašīnām, īrējām mašīnas un pārsvarā izbaudījām momentu un satiktos cilvēkus un tad tas bija atkarīgs, kura vietā esam no tā, kā mūs uzņēma citur. Un ceļojums sākās no kuras pilsētas? No Ņujorkas, jā. Mums bija izplānotas, var teikt, pirmā nedēļa, kur mēs Ņujorkā divas naktas palikām viesnīcā. Tad aizbraucām uz Niagāras ūdenskritumu, kur palikām caur couchsurfingu pie vienas 70-gadīgas sievietes. Varani. Jā, tā bija mūsu pirmā tāda couchsurfing pieredze, un tā bija vienkārši perfekta, jo viņa dzīvoja mazā ciemetiņā blakus Niagāras ūdenskritumam, un viņa vienkārši mums perfekti to ciemetiņu parādīja. Nu, visi izstāstīja tur. Bet ne ēdienu. Jo ēdienas tad bija slīgs tajā reizē. Nu jā. Nu kā tad vecmāmiņa nebija no tām vecmāmiņām, ja kurā ēdiena pilna māja? Nē, tur tā lieta, ka tieši bija un bija arī trakā lielā šokolādes Amerikas kūka, kura mums varbūt ne tik labi gāja pie sirds, bet jā, nē, tad viss kārtībā. Citu, jā, sāku, ja jau jūs sākāt par ēdienu, tad arī jājautā tālāk. Nu, labi, mīti, bet kā bija vai nebija tomēr visu laiku jā, tie burgeri, jo nu, tas ir ātri, ērti un arī samērā lēti. Negribas atzīties, jā. Ne, bija, bet ja tu dodies uz kafēnīcām, nevis uz McDonald's vai tur ir kādu citu, tad tas ir tas pats, kas nevar reklamēt kādu šeit Rīgas burgeru ēsto, bet vienkārši labs burgers un tur jau maize un gaļa. Un salāti. Fast food, tas ir kaut kas cits. Mēs McDonald'ā nebijām pirmo mēnesi nevienu reizi, man tā liekas. Jā. Un beigās jau mēs sākām jau iet. Sākumā ļoti turējāties pretī, tas ai, nu labi. Taču. Bet nē, nu nebija arī tā, ka visu laiku tikai jāēd kafēnīcās vai kaut kur. Nu tie cilvēki, kas uzņēma mūsu laipni savās mājās, un tad mēs arī uztaisījām tos rīšus, tos par ko Latvijā var uztaisīt, un nu, pa savam var teikt. Un nu, tā, piemēram, ja ir jāizvēlas ar fast food vai kaut kādu citu, tad nu, pīniešu ēdienas noteikti ir vislabākā izvēle. Un tas arī atbilst cenai vienmēr, un tu zini, ko tu dabūsi, un ka tas, var teikt, vienmēr būs ļoti garšīgs. Un, nu, jā.
Tāpēc mēs meklējām ķīniešu, jā, ēdienu vienmēr. Mm. Bet tajās mājās, kur jūs baroja, ko parasti lika galdā? Es nevaru iedomāties neko tipisku, nu varbūt barbecue un tātad gaļu, kas varētu būt tās tipisks amerikāņu ēdiens. Nu, viņiem vienmēr saka, mēs esam cilvēkiem prasījuši, nu vai jūs bieži gatavojat mājās? Viņi saka, jo, nu mēs var teikt, nu tikai gatavojam mājās. Un tad viņi izvelk tādu pusi sagatavotu jau visu. Sasaldātu. Sasaldātu, jā, uzsilda. Un jā, viņi gatavo mājās. Bet pārstrādē ir... Ar gaļu visu kaut kas. Jā, nu arī piemēram tur burrito un... Nu, nu jā, meksikāņu ēdienas, kā Amerikā. Viņiem ir burgeri un meksikāņu ēdienas viņiem nav. Mm. Es uztaisīju vienreiz kreju mērci. Jā. Pie kartupeļiem satie. Tas ir jādara. Un viņi nesaprata, kas jādara, ka ir mērķi. Tā ģīmene nesaprata. Jā, viņi prasīja, kur jūs parasti šolēt. Un viņiem garšoja, tomēr ne? Viņiem ļoti garšoja. Ļoti, jā. Tas bija jauki. Gan jau tāpat kā jums pēc tam ārpēc šausminājās, bet pieklājums pēc. Jā. Runājot par naktsmītnēm, tātad jūs viesnīcās īpaši nedzīvojāties? Nē. Tikai viesnīcās 6 naktis. 6 naktis palikām. No 6 no 90 izklausās, nu tā, maz. Ka nē. Un citas guļvietas? Nebija tā, ka bija kādu nakti palikt varbūt uz ielas? Par ielu runājot, mēs vienreiz palikām ne uz ielas, bet speciāli nopirkām vīnu. Tas bija San Diego. Un nosēdējām visu nakti dzerot vīnu uz soliņa. Hilton viesnīcas pagalmā. Tā kā, tas nav uz ielas, tā bija vienīgā reize, bet... Tā mēs vai nu couchsurfingu, vai arī beigās jau, tā kā tu to cilvēku pūlu savāc savu apkārt, tu jau zini, kur tu paliksi nu, nākamajā pilsētā. Kas bija dārgākais šajā visā? Dārgākais? Jā. Tā kā uz 5 dienām mēs īrējām Miami kabrioletu, Beetle, un tas ir uz 5 dienu, tā kā tēriņš bija vislielākais, nu salīdzinot ceļojumu, tur bija kaut kādi $500. Jā, bet tas bija pašā ceļojuma sākumā, tad likās, sājies. Vajadzētu taču izbaudīt, vai ne? Nu jā, nu. Pirmā dziesma, ko klausīsimies, ir Empire State of Mind. Kāpēc jūs to izvēlējāties? Tā ir, laikam, vairāk tā kā mana izvēle, jo man ļoti uzkrunāja tā dziesma tajā brīdī. Nu, tieši pirms ceļojuma, kad mēs zinājām, kad lidosim uz New York. Varbūt tas ir ļoti klasiski, bet nu, tā vienkārši ir tas beats vairāk piedot to tādu asumu tam visam. Cik sen jūs tur bijāt prom? Jā, mēs biļetes nopirkām tieši pirms 2 gadiem, decembra sākumā. Un cik daudz štatu jūs redzējāt? Mēs kopumā redzējām 10 štatus, kas ir ļoti daudz pat priekš pašiem amerikāņiem. Ir tā, ka amerikāns dzīves laikā nav bijis tik daudz? Tā pārsvarā bija, vismaz teica, jā. Un iespaidi, kā patika un kurš visvairāk patika? Nu, katrs štats ir pilnīgi kā kaut kāda sava valsts. Nu, mums tā vismaz likās. Un man laikam viss labāk patika, protams, gan saulainā Kalifornija ir, protams, ļoti, ļoti skaista, bet kas pārsteidz bija Jūta štats, jo tur ir pilnīgi viss. Tur ir gan kalni, gan ļoti augsti kalni, gan salsazars, gan tūksnesis. Un, nu jā, tur ir tāds perfektais apvienojums no visas pilnīgi. New Mexico štats ir pats garlaicīgākais. Vismaz mēs viņam braucām vienkārši cauri mašīnu, tur nav īsti. Vismaz mums nebija ko redzēt. Jā, jā. Kā jūs pārvietojāties no viena štata uz otru? Tātad tikko teica ar mašīnu vai bija vēl kādas opcijas? Mēs kopumā pārvietojāmies ar mašīnām arī. Mēs kopā izbraucām ar 12 dažādām mašīnām pārsvarā īrējot. Ar 2 autobusiem, kopā mēs izlidojām 11 lidmašīnas reisus. Jā. Bet mēs piekopām to tādu lietu, ka lidostā vienkārši prasījām lētākās biļetes uz jebkurieni, un tad arī pirkām, un tāds arī bija mūsu pārvietošanās. Nākamais mērķis, mēs nezinājām, ko mēs darīsim, un mēs aizlidojām, izkāpjam ārā un saprotam, ka kaut kas atkal tur ir jādara. Vai kaut kur nomā jūs paņēmāt arī riktīgu amerikāņu autiņu? Nē, bet mēs ar Hammeru pabraukājām kādu nedēļu, jo mēs viņu dzinām no Los Angeles uz Salt Lake City pie jaunajiem draugiem,
Un tāpēc tas bija tāds visamerikāniskākā mašīna, bet mēs Miami speciāli neīrējām Mustangu, jo to dara visi, un tur ir viss ar Mustang kabrioletiem, tāpēc mums bija Beetliņš sarkans kabriolets, kas ir vēl foršāk. Kā ar autostopiem? Vai tos vispār izmantojāt šajā ceļojumā? Mēs vienu reizi stopējām, kas Amerikā ir diezgan bailīgi, vismaz tā tiek uzskatīts. Un kas ir pats interesantākais, tā bija pati pirmā reize vispār, kad mēs mūžā stopējām. Tā kā mēs nezinājām īsti, ko gatavoties. Bet mums ļoti, ļoti paveicās. Kopumā bija jānostopē 600 jūdzes. Jā, 600 jūdzes, tas ir nu, 900 apmēram jā. Kilometri. Daudz. Daudz, jā. Un mēs sākām no rīta 9:00 un vakarā jau bijām galamērķi. Un cik mašīnās jūs paspējāt nokļūt? Divās vai trijās. Jā, pirmais īstumā diezgan ātri apstājās, tas bija tāds liels pick-up džips, un mēs jau ļoti priecīgi, bet tad, kad es gāju tuvāk, es pamanīju, ka tam pīrētim ir zelta zobs, un tad jau visas domas vienkārši galvā no filmām, kas ir redzēts, un jā, ja sēžoties aizmugurē, es pamanīju, ka viņam ir roku dzelži uz aizmugurējā sēdekļa, bet, nu jā, tad mēs noskaidrījām, ka viņš ir vienkārši cietum apsargs, kas tā kā nomierināja. Bet jā. Tā, ko es gribēju piebilst, kad mēs bijām ar vienmēr Zolīdi, Zolīdajās drēbēs, jau bija... A, tajās laķenēs, jā. Arī laķenēs, jā. Un arī iztais no tiem matiem, jā. Iztais no tiem matiem, tāpēc arī mēs, kad runājām ar kādu, kad vienkārši ņem, tāpēc, ka... Izskatījās uzticami. Izskatās uzticami, un nu, bijām arī. Jā. Jā. Bet bija interesanti, kad pats pirmais, kurš apstājās, bija vīrietis, kurš ne, mūs neaizveda, bet stundu vai pusotru stundu mūs izvedāja pa apkārtni. Jā. Vienkārši izrādīja tā kā apkārtni un atradus to pašu vietu atpakaļ. Un kas ir diezgan bīstami, bet bija interesanti. Jā. Ekskursija bija izdevusies. Jā. Jā. Un dīvaini, kad stopētājiem, vienmēr mums, tā kā mēs stopējām to dienu, tad stājās cilvēki dod naudu. Kā, mums tā kā nav nevajadzēja, bet viņi tā kā stājās. Bet jūs paņēmāt, ja to tad jāņem. Mēs ņēmām, jā. Nu jā, tādu latviešu būtību jau nevar izmest ārā, vai ne? Jā. Kas to zina, varbūt tas tie ir tie dolāri, kas tieši beigās noderēs. Mēs par saldējumu Magdonaldā nopirkām, man tā liekas. Vai tas nekā ko tādu? Ko jūs nopirkāt? Saldējumu Magdonaldā pa tādu nu, naudu, kas ir iedos. Nu. Protams, izklaidējis. Vēl interesanti cilvēki, ko jūs satikāt, tad šie šoferi, kas jums palīdzēja kaut kur nokļūt, vēl cilvēki? Šoferi. Nu, ir viens cilvēks, kuram mēs esam ļoti pateicīgi, mēs esam ieguvuši ideālu draugu, ar kuru mēs sazinamies vēl tagad. Tas ir ļoti nejauši satikts cilvēks, ko mēs iepinām autobusā, un vienkārši 2 minūšu sarunā viņš uzaicināja mūsu ciemos pie viņa. Uz Salt Lake City. Un viņš bija ļoti dāsns un saprotošs un atbalstīja to, ko mēs darām, un tas bija tik ļoti patīkami un nu jā. Un tad mēs pie viņa bijām 3 nedēļas nodzīvojām. Aizbraucām. Mēs satikām lidostā, ka nezinājām, kur mēs lidosim, tad mēs nejauši aizlidojām no Denveras uz San Diego, un tad pēc 2 nedēļām aizbraucām pie viņa, kamēr tur 2 nedēļu posms no San Diego uz Los Angeles un tā. Un tad aizbraucām pie viņa, nodzīvojām pie viņa 3 nedēļas, un tagad tikko bijām septembrī satikties ar viņu Itālijā, aizbraucām speciāli ar mašīnu uz pāris stundām, jo ierodzījām Facebookā, ka viņš ir Itālijā, un aizbraucām satikt viņu parunāties un nodzīvojām kādus Latviju ar mašīnu, un tad tā, jā. Nu tā kā tad draudzība projām tiek uzturēta. Un, bet tas ir tikai, nu ne visi bija tādi laimes un veiksmes stāsts. Labi, vienu sliktu arī. Vienu sliktu, nu piemēram tajā pašā San Diego, kur mēs bijām. Mēs gribējām braukt uz pludmali skatīties salrietu, bet sagadījās tā, kad iekāpām nepareizi autobusā. Mums sieviete nu, pateica, lai mēs iekāpjam nepareizi autobusā, viņa speciāli pateica, ja viņa zināja, kur ir jākāp īstajā. Jā, un tā mēs aizbraucām līdz Meksikas robežai. Un, wow, kā filmās! Jā. Naktī. Naktī, jā. Nu, protams, viss salvietis jau bija sen aizgājis, un mēs vienkārši pa tums kaut kur braucām un sapratām, ka nu nē, ir jāieslēdz tas dārgais internets un jāapskatās, kur pie vēl mēs braucam. Un jā, izkāpām, var teikt, 1-2 pieturas no tās Meksikas robežas. Un tur bija kaut kāds benzīntanks, un mēs gaidām tagad kaut kādu nākamo autobusu, kas būtu atpakaļ uz pilsētu. Un pienāk pie mums tāds īsa auguma meksikānietis un nu, tāds hiperaktīvs. Un tad mēs sapratām, ka viņš ir nedaudz
kaut kur augstu gaisā. Un, nu jā, viņš sāka ar mums runāt un saka, ziniet, vispār es gribētu jūs aplaupīt, bet jūs izskatāties normāli cilvēki. Un šoreiz neaplaupīšu. Jā, šoreiz neaplaupīšu. Tad viņš beigās, mums bija beigās draugs, jo mēs arbraucām apkārt uz San Diego, kādas tur 2 stundas brauciens bija, un tad mēs sadījām kopā ar viņu, bet viņš bija tā kā ļoti salietojies, un tad mēs visu laiku arī... Viņš vēl stāstīja, ka viņš grib būt tā kā reperis un grib visu sasniegt ar pašu spēkiem. Un, ko var zināt, varbūt nākotnē, kāds populārs meksikāņu reperis būs, un tas varbūt. Tieši viņš. Varbūt. 5 LV.